Vasaras sprints 3. oktobrī noslēdz leģendārās biķernieka autotrases šīs vasaras sezonu. Nu ko, motoru dūkoņi un riepu švīkstoņi te tiks piemirst līdz nākamajai vasarai. Tieši tā, nu pat rudenīgās noskaņās tika pielikts punkts šī motoru sporta kompleksa plašajai vasaras programmai. Kādi tik pasākumi šogad tur ir notikuši? Tā pēdējais no tiem bija posms teorētiski par autosporta sākuma skolu uzskatītajam vasaras sprintam. Tā arī šoreiz sportisti pa trasi, kas ietver daļu autoapļa un daļu kartiņu trases, cīnījās kā māka. Sezonas pēdējais posms bija izšķirošs līderiem no ieskaits ar motoru tilpumu līdz 1,8 litriem. Uz zelta medaļu te pretendēja kā Jānis Skuiņš, tā Imants Firsts. Pirmajā braucienā gan kļūdījās pēdējais minētais sportists. Ekstrēmi bremzējot pirms elkoņa pagrieziena, Imants pārlieku daudz nodeldēja nobuķētās riepas un tādējādi atlikušo distanci bija spiests nobraukt bez pilnas atdeves. Jānis Skuiņš izrādījās par viņu 2 sekundes ātrāks, un lai arī otrajā iebraucienā Firsts revanšējās, gūstot uzvaru pār Skuiņu. Šī tomēr nebija viņa veiksmes diena. Pie kārotā zelta, kas šoreiz bija tik tuvu, nesanāca tikt. Lai arī kopvērtējumā Imantam Firstam bija vienāds punktu skaits ar Jāni Skuiņu, pēc papildu rādītājiem uzvaru skaits šogad bija vairāk Skuiņam. Sveicam Jāni, kurš pēc gada pārtraukuma atkal ir čempionu godā. Likās, ka būs šoki, jo treniņos Firsts bija ātrāks. Paveicās, kad es pirmo braucienu nobraucu labāk, un viņam tur bija problēmas, un ar to pašu man arī pietika. Otrajā es varbūt bišķiņ pa piesardzīgi braucu, un tad gan viņš man apsteidz diezgan ievērojami. Knāpi, bet tomēr čempions esi tu. Caur radāts aci, bet darbs ir tas, kas ir, kāds ir rezultāts. Man gan šķiet, jā, viss sīkstākā cīņa, visas sezonas garumā salīdzinot ar iepriekšējām sezonām. Viņiem bija sezonas vidū bija ļoti laba riepu izvēle. Uz kā rēķina arī viņi praktiski, bija salīdzinoši vieglas uzvaras viņiem. Bet ir, prieks sirdī ir, tas nekās, ka Daugoviņš te visu samazgāja. Nē, Daugoviņš šis jau ir citu operu un biķerniekos un malacis, bet mums bija sava iekšējā cīņa. Ātrāks par abiem sāncenšiem izrādījās Girts Daugoviņš. Abos braucienos gūta pārliecinošu uzvaru. Centos rādīt, ko var izdarīt šobrīd. Tā jau viss forši. Laikapstākļi it kā silts, bet viņi pašā laikā asfalts vēs, mēģināja ar slikiem. Tas arī attaisnoja sev 10 sekundes vinēja nākamajam konkurentam. Pirmajā braucienā, jā, tiesa ar sodu. Sodiņi kam negadās. Šāgādā arī tajā pozīcijā tu nostādījies pirmajā vietā un pēc tam jau atlika? Atlika nobraukt otru un es slītāk kā pirmo un bez pilāna apgāšanas. Tā kā viss kārtībā, nobrauc bišķiņ mierīgāk ar mazām sīkām kļūdām, bet uzvarēja kopsumā gan katrā iebraucienā, gan arī kopā par šodienu. Jau vasarā te visus, tā teikt, samazgāja. Ir tev puiši pielikuši vai ne? Nesanāca diena šodien, vēl sanāca tālāk attālināties. Bet domāju, ka nākamgad skatīsimies, ja būs varbūt arī kāds sprinta izbraukšana, pat biķernieki tomēr interesanti arī. Džeki arī kaut ko saskarojas, tie būs jautri. Tā teikt, lieku reizi patrenēties Alkonu ar pilnu izbraukt. Patrenēties Alkonu kartiņu trasi, tā jau nav lielā trasa, bet tāpat interesi kaut kāda ir, pacīnīties ar sekundēm vienai ar citiem. Tātad biķerniekos 1800 klasē pirmais Daugoviņš, 12 sekundes aiz viņa Firsts, Skuiņš, Klasiņš un Lielkājs. Klasē ar dzinēju tilpumu līdz 2,5 litriem pie zelta jau priekšlaiks bija ticis Mareks Matvējevs, tamdēļ viņa šajās sacīkstēs nebija. Pastāvēja gan jautājums, kurš no Matvējeva sekotājiem spējas uzņemties līderu lomu, klāt nesot šīs ieskaits favorītam. Tas izrādījās neviens cits, kā Matvējeva pērnā gada sīkstākais sāncensis Vilnis Haferbergs. Pēc gada pārtraukuma atgriezies pie bijušajiem cīņu biedriem, viņš bija nepārprotams līderis. Atnācija raudzīja uzvarēja. Tā, knapi, gandrīz. Jā, mēs visi zinām, kāds tev bija pirmais brauciens. Pirmajā benzīns man pamaz bija lietas. Un tad tur tā, katrā līkumā raustījās, otrajā salē, un tad jau viss kārtībā. Kāpēc tā jātaupa benzīns? Nē, man likās, taču, ka pietiks, vispār, tā. Beigās, man jābūt pusbāku mašīnai, lai neraustītos līkumā. Un tad sanāca, ka pietrūka. Tajās ielē, labi, tad kaut kā nobrauc, bet vienalga, Normunds bija īstenībā ļoti tuvu, cik viņš tur zaudēja, sekundi vairāk mašīnu. Jā, knāpi kāds var radāt aci. Gluži nē, es pirmā aplīku baigi daudz zaudēju. Riepas galīgi nav uzsiluši un tā. Tad kāds, nezinu, cik es tur pirmā, bet, ka uzsil, tad jau saķer un atdzina.
Jā, žēl, ka Mareka nebija Matvejeva. Nu, viņš būtu priekšā droši vien man. Tik ātrs neesmu. Pagaidām. Haferbergam, pieļaujot tik liktenīgu kļūdu, uzvar pirmajā braucienā tika piespēlēt Normandam Orlovam. Otrā iebrauciena rezultāti gan visus salika atbilstoši spēku samēriem. Haferbergs šādi guva uzvaru biķerniekos, bet Orlovs nopelnīja otro vietu aiz Kandalnieka. Tā teikt, liktenis Normandam šogad vienmēr vasaras sprintā piespēlēja otrās vietas. It kā jau bez Mareka Matvejeva, šoreiz reiz par visām reizēm viņš varēja arī uzvarēt. Cerības bija, bet tad ieraudzīja dalībnieku sarakstā Vilnu Haferbergu. Un tā jau sapratu, ka var nākties samierināties atkal ar otro vietu. Pēc pirmā brauciena it kā bija pirmais par nieka tiesu, bet, būsim objektīvi, Vilniem bija par maz benzīna ieliec un viņam mašīna šķaudīja. Tā, ka, tur bija redzams, ka tur ir potenciāls tur nomest ar 6-7 sekundes. Un otrajā braucienā, viņš bija ātrās, lai gan tikai par pusotru sekundu. Tas to visu padara vēl tāds sāpīgāk. It kā bija iespēja, bet šoreiz nesanāca izmantot. Svāra atšķirības, tas vien to visu noteica. Droši vien, jā, tā mašīna tomēr ir salīdzinoši pasmaga arī. Viņš arī labi brauc, protams. To arī mēs nevaram noliekt. Kaut kā arī pašam tie braucieni sanāca tādi netīri, varbūt pārāk agresīvi. Beidz. Medāls vismaz arī tev šo cīņu nopelnīt. Jā, bija pirms šī posma otrā vieta nodrošināt kopvērtējumā. Sezonu arī noslēdz ar otro vietu. Tātad biķerniekos 2500 ieskaitē. Pirmais Vilnis Haferbergs, pēc sekundes kā otrais Orlovs, sako Ozoliņš, Līcis, Vītiņš un Liepiņš. Intriga bija arī pēdējā čempiona titulu nodrošinošajā ieskaitē mašīnām ar motortilpumu virs 2,5 litriem. Te zeltu varēja iegūt kā Andris Slava, tā Mareks Štolcermanis. Tieši tā, pērnais čempions Inns Jeršovs šogad tā arī nav spējis aizstāvēt savu pozīciju tehnikas ķibeļu dēļ. Arī šoreiz Jeršovam bija jāsmierinās ar izstāšanos abos braucienos. Atgriežoties pie Slavas un Štolcermaņa, Jaugalnieks pēc kopvērtējuma punktiem bija sekotājos Slavam, tāpēc biķerniekos mērķu piepildīšanai bija nepieciešama uzvara. Diemžēl cerētais neizdevās. Pirmajā braucienā Štolcermaņs neatbilstoši riepu dēļ no Slavas atpalika par veselām 6 sekundēm, un savu rezultātu otrajā braucienā Mareks spēja uzlabot vien par sekundi. Kā nekā no braukšanas viedokļa, nekādas būtiskas kļūdas jau pirmajā piegājienā netika pieļautas. Tādējādi Štolcermanim nesot ātrākam, uzvarētājs biķerniekos un čempions šo sezonu Andris Slava. Starp citu, šī viņam šogad 3. uzvara pēc kārtas. Pēc sūra grūta darba 3 sezonu garumā, beidzot tas zelts ir nopelnīts. Pirmās 2 sezonas tā kā īsti laikam tā kā nebijām sagatavojušies, tā nenopietni piegājām tam visam un arī laiks ar pieredzi nāca viss tas 1., 2. gads un 3. jau sanāca. Šogad arī bija ļoti laba konkurence, bija ļoti sīvi bija visu sezonu un nebija tā, ka ļoti viegli. Bet pēdējais posms, viss kārtas tavā pusē. Tā sanāca, pareizi riepa izvēle un treniņi arī labvēlīgi un viss ir kārtībā. Tev beidzot zelts! Jā, tās pagaidām ir tāds neaprakstīts sajūts. Tāds vēl pagaidām neesmu sapratis. Tas dod arī meistaru titulus un tā līdzīgi. Paskatīsimies, ko nākošu gadu darīt, ko brauksim, varbūt kaut kas cits jāpamaina, kāda cita disciplīna, jo, tā kā šitanī jau tā kā ir, sasniegts ir, tad varbūt var atbraukt kādu posmu, tur pavizināties un tā. Otrais biķerniekos Daniels Baltais. Ar jaunas būvēt auto viņš bija pārsteigums ikvienam. Lielais plāns bija tā kā, kad ir jābūt pirmajām abās klasēs, mazais plāns bija 2 podiumi. Bet, es saku, mēs ieguldījām tieši šitajā pasākumā diezgan daudz darbu. Rezultātam bija jābūt, nebija variantu. Man šķiet tā uz ātru roku skatoties ātrākais auto tā, taisnē. Nē, redz kā ir. Pagājušajā gadā es braucu ar necilo Audi. Neviens man tur īsti uzmanību nepievērsa, bet ar to pašu Audi es biju jau salīdzinoši priekš Audi, cik var pabraukt. Tad tas bija arī ātri. Ja? Bet tagad ir cita mašīna un tagad ir viss savādāk un labāk. Jau tās nav vēsmas, ka nākamgad būs līderi vidū tā stabili? Es domāju, ka pilnīgi noteikti, jā. Jā, es nezinu, tur jau redzi tomēr. Viss tas pasākums ir diezgan tehnisks, ja? Un līdz ar to, ja mūsu mašīna vēl nākošais gadu vēl joprojām būs konkurētspējīga,
tad es domāju, ka jā, cīnīsimies par kaut kādām vietām labām. Tātad šoreiz 2500 plus klasē pirmais Andris Slava, pēc 3,5 sekundēm Baltais, Ezeriņš, Štolcermanis, Eikers un Bunka. Paralēli notiekošajā kausa izcīņā ar ielas riepām apgādātiem auto uzvarētāji sekojoši. Ieskaitē ar dzinēju tilpumu līdz 1,8 litriem pirmais Ričards Jenčs, līdz 2,5 litriem Aigars Tīdmanis, virs 2,5 litriem Matijs Mežaks. Tas viss. Vasaras sprinta 3. sezona čempionāta statusā ir noslēgusies. Laureāta apbalvošanas datums jau zināms. Čempioni pie zelta medaļām tiks 4. decembrī Salkrastos.